Jau pirmajās stundās pēc Baidena paziņojuma visā pasaulē runā par to, kas būs viņa pēctecis un vai tas palīdzēs arī uzvarēt Donaldu Trumpu. Ja, un šobrīd esam sazinājušies ar ģeopolitikas pētījumu centra direktoru un Hārvarda universitātes viespētnieku Māri Anžānu. Labrīt! Labrīt! Sveiki, labrīt! Kas, jūsuprāt, mudināja Baidenu šo soli spērt par spīti tam, ka nu, visai nesen viņš pats pārliecinoši sacīja, ka nekur neiešot, kandidēšot un beigās uzvarēšot vēl Trumpu? Kas noticis piepeši? Jā, šis bija tiešām gan bija pārsteigums, gan nebija pārsteigums. Jo vēl nu, pat līdz svētdienai nāca ārā paziņot, ka viņš cīnīsies, turpinās cīņu par ASV prezidenta amatu, bet pēkšņi šāds lēmums. Kāpēc viennozīmīgs spiediens, kas auga no demokrāta partijas, un bija noteikti arī slimība. Viņš saslima ar COVID-19, kas acīm redzot arī deva viņam laiku apdomāt, vai ir vērts turpināt. Par viņa nomināciju vai laba vārdiem, teiksim tā, ko nozīmē Kamalas Harrisas vārda nosaukšana? Tā ir vienkārši Baidena labvēlība, jo nu, tā vēl īsti nenozīmē demokrātu partijas, arī visas partijas labvēlība. Vai arī iespējami jūsuprāt, ka ir citi kandidāti un varbūt arī neviens vien? Jā, noteikti, ka kandidāti ir iespējami, bet laika ir diezgan maz līdz 5. novembrim. Tāpēc Harrisas izvēle ir ārkārtīgi loģiska. Nu, viņa ir otrā rindā aiz Baidena viceprezidente. 3,5 gadus bijušajā amatā, iepriekš arī senatore ir bijusi, tāpēc nu, nav loģiskāks izvēles. Un veselu pusgadu šogad jau notika priekšvēlēšana savās partijās. Republikāņi atbalstīja Trumpu un demokrāti Baidenu un Harrisu. Līdz ar to viņi jau bija uz biļetena, faktiski kopā, viņi kampaņoja kopā, tāpēc tā ir loģiska izvēle. Un viņi arī loģiski varēs pārņemt tālāk kampaņu un arī saziedot to naudu. Un Amerikā vēlēšanās nauda ir ļoti liela nozīme. Sakiet, vai šis solis, nu, teiksim tā, rāda jūsuprāt tādu labvēlīgāku augsni demokrātu cīņā par prezidenta krēslu, vai tieši otrādi sarežģīja vēl vairāk tagad tādas jukas, zināmas rodas, un vairāk vajadzēs ieguldīt gan enerģijas, gan spēka, lai saprastu, nu, kurš kandidāts, un vai varēs pārgrupēt atbalstu tam. Kā izskatās demokrātu izredzes šajā kontekstā? Es domāju, ka noteikti uzlabojās demokrātu partijas izredzes. Jo nu, nav noslēpums, ka partijas rindās bija panika nu, par to, ka Baidens nākamajās debatēs var vienkārši nogāsties vai arī, nu, pasaka, Dievs aiziet citos medību laukos. Tāpēc es domāju, ka šis tāds liels atvieglojums ir. Protams, Harris kandidatūra vēl nav garantēts, ka viņa apstiprinās augusta vidū otrajā pusē būs demokrāta. Konvents, kur par to tiks lēmts, bet šobrīd viss par to liecina. Nu, būtiski samatpersonas demokrāta partijas arī iespējami, ja viņa sancenši ir pauduši atbalstu Harrisai, līdz ar to diezgan droši, ka viņa būs kandidāte. Šobrīd ir jautājums vairāk, kurš būs viņas nu, kā saka, līdzkandidāts, kurš kandidēs uz viceprezidenta amatu. Vēl viens punkts, protams, Harris nav pati harizmātiskākā politiķe, nu, viņa par to ir kritizēta. Tāpat viņa ir bijusi par atbildīgi par robežu jautājumu, tad krīzi uz Amerikas un Meksikas robežas. To, nu, viņa nav tāda izteikti mīlēta. Un aptaujas dažādas rādīja, ka vienīgā kandidāta potenciālā, kas varētu pārspēt Trumpu, būtu Michelle Obama, kur gan nu, nav slēpus, ka viņiem nav nekāda politiska ambīcija. Tāpēc nu, tās izredzes īpaši nepalielinās uzvarēt Trumpu ar Harrisu, bet tas noteikti ienes tādu jaunu enerģiju. Nu, tomēr 20 gadus jaunāks kandidāts kandidātē, un nu, šeit nav bailes par to, ka nu, tiešām nogāzīsies no podesta nākamajās debatēs. Jā, nu vēl arī runājot par Baidena komunikāciju, kā jau minējām, viņš par savu izstāšanos paziņoja rakstiski, norādot, ka plašāk par savu lēmumu runās ar tautu vēlāk šajā nedēļā. Jūsuprāt, ko viņš vēl vairāk varētu pateikt un vai ir vispār kādu plašāku skaidrojumu vēl, nu tā teikt, tautai parādā? Es domāju, ka tas tikai pieklājības skaidrojums būtu pastāstīt, kāpēc viņš šādu lēmumu ir pieņēmis, ko tālāk darīt. Es domāju, tomēr nu, nebūs tik liels nozīmes. Tagad nu, tas džins ir izlaists ārā no pudeles un šobrīd ir tiešām jautājums, kad Harris tiks apstiprināt un kas kandidēs kopā ar viņu pret Trumpu. Tāpēc nu, tā būs vairāk tāda kā, nu, pieklājības atvadīšanās. Protams, ir vēl viens jautājums, jo republikāņi diezgan stingri pieprasa, lai Baidens atkāptos jau tagad. Tātad, lai viņš negaida vēlēšanas, lai negaida janvāri, jo nu, prezidents amatā jaunais stāsies janvārī.
Tāpēc nu, arī Maiks Džonsons, kas ir pārstāvja palātas vadītājs, ir diezgan stingri pieprasījis, lai Baidens dodas prom jau tagad. Un es domāju, ka viņš jau runā, Baidens aizstāvēs to, ka viņš ir spējīgs nokaupot prezidenta amatā līdz janvārim. Tad šeit vēl viena piekāpšanās, teiksim, kārtējā spiediena viļņa priekšā, jūsprāt, nevarētu būt gaidāma, ka viņš vēl pakāps pat no aktuālā prezidenta amata pildīšanas? Nu, ja vismaz ne uzreiz. Es domāju, ka nē. Protams, to nevar pilnībā izslēgt, un tas varētu palīdzēt Kamalai Harrisai vēl nu, tādu lielāku uzmanību iegūt un pierādīt sevi, bet nu, vienlaikus, es domāju, tas arī var nenākt par labu Harrisai. Jo nu, ir dažādi jautājumi. Ir robeža krīze uz Meksikas robežu, kur vairāk ir 10 000 cilvēku mēnesī ir mēģinājuši pēdējos mēnešos tik pār robežai. Tāpat arī ekonomiskā situācija, lai gan skaitļos izskatās labi, tomēr daudz cilvēku savos maciņos to nejūt. Tāpēc es domāju, ka Baidenam būtu gudrāk, protams, palikt amatā līdz beigām un nu, nedaudz arī uzņemt uz sev tās negatīvās lietas, ko vēlētāji varētu pārmest. Un tā vietā nu, ļaut Kamalai Harrisai vairāk piedalīties kampaņošanā, tad apbraukāt dažādas pavalstis un cīnīties par balsīm. Paldies par jūsu komentāru. Atliek tikai sekot, vai tiešām arī šīm prognozēm būs lēmts piepildīties, jo viss tiešām ļoti dinamiski ir mainījies pēdējās dienās. Paldies par iespēju aprunāties ar jums šajā rītā. Paldies.